Hei, čau! Hei, čau! Prieks tevi redzēt atkal. Prieks te būt, jā, pie jums ciemos jau esmu bijis, bet varbūt tu vari ieskicēt nedaudz skatītājiem, kas šī ir par vietu un kas šeit notiek. Protams, sveiki! Mēs esam Latvijas Finierī, un Latvijas Finieris ir priekš Baltijas mēroga liels bioekonomikas uzņēmums, bet mēs paši sevi ar lepnumu saucam par pasaules līderiem bērza koksnes pārstrādē, inovatīvos nākotnes produktos. Man tev ir ārkārtīgi daudz jautājumu. Forši, klausies, varbūt mēs varam vienkārši pie kafijas aprunāties. Kāda ir Latvijas Finieru mērķi, runājot par zaļo kursu? Zini kā, mēs patiesībā uz zaļā kursa mērķiem esam gājuši jau vairāk nekā 20 gadu, vēl pirms vispār tāds zaļais kurs bija. Tas bija tā pilnīgi organiski. Bet, ja uz nākotni skatāmies, tad mēs esam apņēmušies līdz 2050. gadam pārtraukt izmantot fosīlos resursus mūsu ražošanā, mūsu ikdienā. Protams, pie nosacījuma, ka tas uz to brīdi būs racionāli un ekonomiski pamatot. Un, protams, ka mēs vēlamies ražot aizvien ilglaicīgākus koksnes produktus, aizvien vairāk pārstrādāt katru koksnes šūnu pēc iespējas efektīvāk. Skaists mērķis. Kā Latvijas Finieru ražotie produkti un ražošana atstāja ietekmi uz dabu? Kā tu saproti, mēs esam kokapstrādes uzņēmums, un tātad mūsu pamatresurss ir mežā iegūt koksni. Un tā kā mēs savu koksni iegūstam tikai no ilgspējīgi apsaimniekotiem mežiem Baltijas jūras reģionā, tad ilgspējīga apsaimniekošana nozīmē to, ka tur tiek sabalansēti vides, sociālie, ekonomiskie jautājumi. Un līdz ar to gan attiecībā uz bioloģisko daudzveidību, gan uz vidi, ietekme ir minimāla. Patiesībā mēs tikai veicinām to, lai saglabātu mežus un dabu nākotnes paudzēm. Ko nozīmē termins mežs mucā? Foršs jautājums. Mēs zinām, ka pasaulē galvenais resurss vismaz priekš cilvēkiem ir enerģija. Un jautājums, kā enerģiju saražot ilgspējīgi, tā lai viņa vienmēr būtu un viņa būtu arī salīdzinoši lēta, ir numur viens, man liekas, pasaulē. Un mēs redzam, ka tehnoloģijas, kas ir tā saucamā kodolsintēze, jeb kā mēs smejamies, saule mucā, būs nākotne. Droši vien pēc 100 vai 200 gadiem. Un tad mēs mēģinājām paskatīties, kas tad būs tā meža nākotne vai koksnes iegūs nākotne. Un mēs ticam, ka arī koksnes šūnas varēs izaudzēt ar laiku mucā, tādā veidā samazinot nepieciešamību pēc saimnieciskajiem mežiem, varbūt pēc 200 gadiem, protams. Un tas dot iespēju nākotnē saražot vēl vairāk biomateriālus, kas savukārt atkal palīdzētu vēl vairāk aizstāt fosīlos resursus ar atjaunojumiem materiāliem. Kaut mums tas izdotos, turēšu iekšā. Turamīgi. Man jautājums, vai galdiņš, pie kur mēs sēžam, arī ir jūsu ražots? Jā, bet tas ir tikai viens no piemēriem, kā saplāksnes tiek izmantotas. Patiesībā, ja tu gribi zināt vairāk, ejam, es tev iepazīstināšu ar savu kolēģi Tālavaldu, un viņš tev pastāstīs ļoti interesantas lietas. Ejam. Hei, čau! Es skatos, mēs šobrīd atrodamies tādā interesantā vietā. Te ir daudz dažādu produktu paraugu, vai ne? Kas tie tādi ir par paraugiem? Šie visi bērza saplākšņa produkti ļoti dažādām industrijām pielietojumam. Tas, kas tev rokās, tas savukārt ir akustiskais panelis. Akustiskie paneļi var būt gan gropēti, gan perforēti kā šeit. To principā izmanto sporta zālēs, koncertu zālēs. Akustiskiem paneļiem principā ir ļoti dažāda funkcija. Gan vai absorbēt skaņu, vai viņi tieši reflektēt atpakaļ. Tā kā konkrēti šis ir, kas absorbē skaņu. Otrā pusē redz ir audums, kas vēl vairāk to palīdz absorbēt. Varbūt tu vari pastāstīt, kur reālajā dzīvē kādus no šiem te produktiem var izmantot? Piemēram, mēs paskatāmies šeit augšā uz šiem te materiāliem, no tiem var ražot gan mēbeles, jeb ko, kas ir interjeram, jo viņam ir dekoratīvs koksnes pārklājums, bet apakšā vai iekšā kopā tas viss sastāv no bērza saplākšana, un viņš ir ļoti izturīgs. Un izturība ir tas, kāpēc bērza saplāks izmanto smagās industrijas, jo tieši tās izturības spējām. Piemēram, ja mēs paskatāmies uz šādu materiālu, redziet, te ir kompozīta materiāls, viņš neslīd. Ļoti līdzīgi, teiksim, šāds pašs funkciju pilda šis materiāls, kur savukārt traileru grīdas, kur notiekās ļoti liels svars, berza virsū ir vai ļoti populāri, teiksim, liekas, ko liela daļa cilvēku zina, ir šis materiāls, kas ir tieši betonēšanas veiņos izmantojams. Tā kā būvē. Vēl es varu pieminēt tādu lietu, teiksim, šis likās mazais necelais dēlītis, bet viņš tiek izmantots milzīgi lielos gāzes tankeros, kā izolācijas materiāls.
Kā jūs veicināt aprites ekonomiku? Mūsu uzdevums vai mūsu tā filozofija ir, ka koksni jāizmanto vairākas reizes. Tas nav tā, ka vienkārši uztais kaut ko, bet ar mēģi mēs varam pēc iespējas vairāk un vairāk izmantot. Ja kā betlīns ir no bērza mizas, pieņemsim, mēs taisam, tāpat laikā, teiksim, ražošanas procesā rodās, kā piemēru var nosaukt slīpēšanas putekļi. Mēs šos slīpēšanas putekļus sajaucam kopā ar plastikātu materiālu un izveidojam šādu ļoti augstvērtīgu betonēšanas vēja materiālu, kur savukārt viņa pielietojums ir daudz lielāks nekā standarta betonēšanas vējiem. Tas tikai viens no piemēriem. Milzīgs paldies jums abiem. Es šodien tik tiešām ļoti daudz ko jaunu uzzināju, bet visbeidzot vēlos uzdot pēdējo jautājumu. Kādi tad ir jūsu uzņēmuma galvenie mērķi? Mums ir ļoti daudz dažādu mērķu. Turbūt viens no tādiem galvenajiem virzieniem ir veidot aizvien ciešāku sadarbību ar zinātni, ne tikai Latvijas, Baltijas, bet visu pasaules mērogā, un te jau Tālvalds pateiks, kāpēc. Viena no svarīgākām lietām - koksni izmantot vairākas reizes, un ne tikai koksnes šķiedra līmenī, bet arī šūnu līmenī. Tādējādi mēs iemācāmies no koksnes izmantot, teiksim, maksimāli daudz, nekā līdz šim tas ir darīts. Tad es novēlu jums veiksmi un izdošanos. Paldies tev! Paldies! Čau! Tiekamies atkal! Atā, čau! Hei, čau! Čau! Hei, čau! Kas šī ir par vietu un kāpēc mēs esam nolēmuši satikties tieši šeit? Mēs te runājam par nākotni, par zaļo kursu, par ekoloģiju, un mēs esam Futurīmo zinātkāras centrā, kas ir RTU tāds izveidos produkts, kur tieši mēs konkrēti stāstam par koku. Mēs stāstam par koka būvniecību, par to, kā koks 21. gadsimtā ne tikai joprojām ir, bet ka viņš ir ļoti nepieciešams un ļoti labi saskan kopā ar visu to, kas mums ikdienā ir apkārt. Elektroautomašīnas, saules paneļi, ūdens apgāde viedā. Tas viss ir šeit. Super. Un runājot par nākotni un koku būvniecību, kā tas šķiet? Tas, kā man šķiet, tas, ko mēs jau redzam patiesībā pasaulē, un tas, kā man šķiet, kā jābūt Latvijā, ka koka būvniecība, viņi vienkārši iet tā rūgdam augšā uz augšu. Ja? Un tieši uz augšu, jo mēs redzam ļoti daudz augstceltnes, kas tiek būvēts no koka. Pasaulē mēs Latvijā varbūt neredzam. No koka augstceltnes? No koka. Okay. Latvijā mēs neredzam tik augstas koka mājas, bet mēs redzam ļoti interesantas, specifiskas mājas. Mēs redzam rūpnīcas milzīgas, mēs redzam biroja ēkas, arī dzīvokļi parādās. Ja, tā kā mēs solītu uz priekšu ejam un arī nonākam turpat. Un tas ir svarīgi apzināties, kāpēc tas notiek pie mums, tāpēc, ka mēs esam mežu valsts, mums ir vairāk kā pusi teritorijas mežs un koks mums ir jāizmanto. Un kāpēc vispār būvēt no koka? Tāpēc, ka koks tas ir labākais, vienīgais atjaunojamais būvmateriāls, kāds vispār pasaulē pastāv. Un mēs šobrīd esam tādā modulītī, tādā nākotnes pilsēta, nākotnes dzīvoklis. Un, ja ieskaties, tad tu redzi, ka pilnīgi viss, kas šeit ir uzbūvēts no koka, neskaitot stiklu, protams, bet viss pārējais ir koks, gan grīda, gan sienas, gan logu rāmji, gan griesti. Viss ir no koka uzbūvēts. Un mēs to varam uzbūvēt nevis vienkārši tā kā, bija koks uzbūvējam, bet mēs to varam uzbūvēt tā, kā mēs gribam. Mēs varam 21. gadsimta līmenī uzbūvēt tā, ka mēs vienkārši ķeram kaifu no tā. Kāds tad ir koka lielākās priekšrocības? Koks ir dabiski izveidojies lielisks būvniecības materiāls tieši pēc savām fizikālajām īpašībām. Ja? Jo no koka mēs varam būvēt ļoti augstas celtnes, mēs varam būvēt ļoti garus pārvadus, kur to nevajag kolonnas. Viņš ir izturīgs, viņš vienlaiks ir elastīgs un, kas ir ļoti svarīgi, vienlaiks arī ir viegls. Ja? Līdz ar to transportēšanu un viss pārējais, kas citiem materiāliem traucē, teiksim, tēraudam, betonam, bet kokam tas viss ir kārtībā. Plus, koks ir uguns drošs, lai arī kāds neizklausītos tā jocīgi. Mēs zinām, ka koks deg, bet kokam tā īpašība tāda, ka viņš deg prognozējam. Mēs zinām, ka kādu ātrumu, apmēram 0,7 mm/minūtē koks deg, un līdz ar to mēs varam prognozēt, ja nedod Dievs notiek ugunsnelaime, tad mēs zinām, cik mums daudz ir laika, lai mēs evakuētos, mēs zinām, kas ir jādara, lai nenotiktu nekas briesmīgs. Savukārt ar citiem materiāliem ir tā, ka ir pēkšņi ir uzkarsums un tad viņš sabrūk, ja? Tā kā sarukšanas periods. Savukārt kokam mēs varam prognozēt un viss ir kārtībā. Koks ir izcils materiāls priekš būvniecības. Perfekt. Zaļais kurs un koka būvniecība, kā tas iet kopā, jo, lai uzceltu māju, tas koks tomēr ir jānocērt. Jā, zini kā, tā ir sanāca, ka cilvēks dzīvo, cilvēks patērē resursus, gribi, tu šeit nestāv pliks, un tev vajag kaut ko dabūt. Un tad ir jautājums, no kurienes dabūt. Un koks, attiecīgi, ir ļoti izcils materiāls, ļoti labs resurs, kas ir vienīgais atjaunojamais resurs. Ja? Jo mēs viņu nocērtam, mēs viņu pārstrādājam, tikmēr jau citi iestāda vietā jaunas koks, viņi turpina augt, atkal ražo skābekli, atkal absorbē oglekli, un tādā veidā notiek tā aprite. Koks ir tajā ziņā ir
ļoti piemērots. Protams, mums ir jādomā, kā mēs to mežu apsaimniekojam, bet mēs zinām, ka, ja mēs pareizi visu darām, mēs varam koku paņemt, varam stādīt vietā un atkal būvēt. Turklāt koka mājas var pastāvēt un stāvēt gadu simtiem. Pat arī tagad, kad reizēm cilvēki vīpsnā par kaut kādām koka mājām, tur nezinu, maskačka, piemēram, tad mēs redzam, ka viņas stāv ar visu to, ka par viņām kāds nav rūpējies. Ja? Līdz ar to mājas var stāvēt gadu simtiem. Mums, teiksim, Doma baznīcas tornis ir sastāv no koka brusām, kurām ir 400 gadi. Un nav nekāda problēma. Plus, kas ir ļoti svarīga zaļā kursa ietekmē, tieši ir tas saucamais apritīgums, aprites ekonomika, ka mēs kaut ko vienu, ko mēs esam izmantojuši, varam izmantot vēlreiz. Un koks šajā jautājumā ir izcils materiāls, viņš ir viegli apstrādājams. Ja viņš ir pareizi glabāts iekšā tajā būvē, tad viņš ir izturīgs. Arī pēc 100 gadiem mēs varam, teiksim, šodien tā bija māja, rīt tas var būt kaut kāds gultas panelis vai pati gulta vai kāda mēbele, cita krēsls, skapis, grīda, vienalga, kas, ja koks to pieļauj. Un tas ir tas fantastiskais, kas šajā produktā ir. Es ceru, ka tu jūties labi šajā koka mazajā mājoklītī, un tas ir, nav brīnums, ka tu jūties labi, ja, jo ir speciāli pat pētījumi Zviedrijā bijuši slimnīcās, ka koka tekstūra, pat tad, ja viņi ir apstrādāta, ja viņi it kā vairs nav tik dabiska, tur ir eļļa, laka virsū, ja, tā tekstūra nomierina, cilvēki jūtās daudz labāk. Koks ir pieskaries, ir ļoti patīkams uz taustu, viņš ir tāds silts, viņš nav augsts, viņš ir tāds mājīgumu iedod, un tāpēc cilvēkiem tas ļoti patīk. Ja viņš turklāt arī ir atklātas tās plašās daļas tā kā kokam, koks uzlabo kvalitāti gaisam. Gaisa kvalitāte koka mājās ir daudz labāka, te nebūs nekad visādas ērcītes, putekļu un nebūs alerģijas tik izplatīts tā kā betona mājās. Ja? Tāpēc, ko es varu ieteikt, 21. gadsimts ir sācies, dzīvojam koka mājās. Tieši tā, esam mierīgi, dzīvojam koka mājās, pavisam vienkārši.